tu domā, vai mums ir jēga zināt pagājušās dzīves savas? Vai es nepateiktu to? Ja jūs uz doto brīdi to neziniet, nav jēga. Ja jums nav interesi par to tagad, nav jēga. Tiklīdz kā jums sākat interesēties dabīgi par to, ir jēga, un uzreiz jūs dabūsiet jau iespaidus tik daudz, cik daudz jums liksies jau saprotams. Tieši tik daudz, cik ir vajadzīgs, ja tas ir dabīgā veidā. Citi iet prasīt man iepriekšo dzīvi. Jo ir ļoti smaga šī dzīve un jāmeklē atbildes. Man vajag palīdzību kaut kur meklēt. Tas jau ir vairāk pašu nepatīkamo, vai jūs saukt ar negatīvo enerģiju iespaidā. Jūs meklējat bez izēja, kamēr jūs viņu atradīsiet, un tad jūs sāksiet meklēt izēju.